Sveiki, mīļie! Šodien tāda neliela, bet patiesībā ļoti svarīga tēma ir šajos laikos milzīgais informācijas apjoms. Protams, ļoti liels pluss ir tas, ka mums tagad ir pieejama ļoti daudz informācijas. Internets un tāpat digitālās ierīces mums ir burtiski atvēruši visus durvis, logus uz pasauli. Mēs daudz ko vairāk varam uzzināt. Pieejam tiešām ir informācija ļoti daudz un ļoti dažāda. Un tāpat arī viss pārējais. Senākos laikos, kad nebija digitālās ierīces, šādu iespēju nebija. Tās bija grāmatas, televīzija, radio, būtībā pa lielākam žurnāli, avīzes, pa lielākam arī viss, bet tagad mums ir pavērusies viss plašā pasaule un pieejami tik ļoti daudz informācijas. Un informācija ir tik ļoti dažāda, un negatīvā puse tam visam ir, kā šo informāciju atšķirt, kas ir patiesība un kas nav patiesība. Jo informācija ir ļoti dažāda, ir ļoti daudzpusīga, plaša, ļoti dažādi viedokļi. Un bieži vien tiešām ir ļoti grūti atšķirt, kas no tā viss ir patiesība un kas nav. Šajā ziņā mums ļoti var palīdzēt arī tas, ka, ja mūsos ir attīstījušās smalkās maņas, nevis parastās, kas mums ir dzirde, redze, tauste, bet taisni smalkās. Piemēram, tāda lieta kā intuīcija, kā arī dažādas citas smalkās sajūtas. Ja reizē mēs varam sajust ar kādām no mūsu čakrām kaut ko, piemēram, ja, kas ir patiess, varbūt, kas nav patiess, kas ir īsts, kas nav īsts. Mums ir arī pavērušās tādas iespējas līdz ar to, kad evolūcionē gan pati planēta, gan arī cilvēki. Cilvēki, varētu teikt, tā kā pamožās no dziļa miega. Un cilvēkos parādās tādas sajūtas, kādas viņiem agrāk nepiemita. Tā kā tie ir ļoti svarīgi un vērtīgi mūsu instrumenti, kas mums palīdz atpazīt, palīdz atšķirt lielajā informācijas gūzmā, kas ir patiesa, kas nav patiesa, kas ir īsts, kas nav īsts. Šīs smalkās sajūtas mums palīdz to sajust, uztvert un saprast. Un kā mēs varam sevi pasargāt, jo līdz ar negatīvu, nepareizu informācijas uzņemšanu mēs arī uzņemam ļoti daudz negatīvas lietas, negatīvas emocijas, negatīvas domas. Mēs savā veidā tā kā piesārņojam sev, varētu teikt. Līdz ar to pazeminās mūsu vibrācijas. Kā mēs varam sevi pasargāt no tā visa? Pēc iespējas mazāk. Pēc iespējas samazināt dažādu informāciju kanālu skatīšanos. Varbūt no visiem, ko mēs mēdzam skatīties, atlasīt tos, kas mums liekas varbūt patiesāki, kur ir vairāk taisnības, vairāk īstenības. To arī palīdzēs mums pateikt mūsu smalkās sajūtas, intuīcija, iekšējās sajūtas un samazināt pēc iespējas vairāk informācijas apjomu apgūšanu,
Jo līdz ar to mūsos ienāk arī ļoti daudz nevajadzīgu lietu, nu tāds, nu kā gruži, kā atkritumi, paši sev mēs piesārņojam, un līdz ar to pazeminās arī mūsu vibrācijas. Tas ir zemes, un tas nepalīdz mums atrasties augstākās vibrācijās. Zemes vibrācijas, tās ir negatīvas domas, negatīvas sajūtas. Augstas vibrācijas, tās ir pozitīvas, gaišas, priecīgas, laimīgas. Negatīvajās iekļaujās aizvainojumi, dusmas, visas negatīvās sajūtas patiesībā. Tā mēs varam sev pasargāt. Tas ir labi, ka mums ir pieejams ļoti, ļoti plašs informācija daudzums un par visu kaut ko, par visām tēmām un dažādi viedokļi, dažādi varianti, ja? Bet mums pašiem ir jāiemācās atšķirt, tā kā teicienās saka atšķirt graudus no pelavām. Nu, tieši tāpat tas darbojās arī šajā ziņā plašajā informācijas daudzumā, iemācīties atšķirt graudus no pelavām. Lai mums izdodas, mīļie!